Šobrīd mēs atrodamies Burtnieka ezera krastā, netālu no Rūjas upes, un šajā vietā pirms 11 tūkstošiem gadu senie mednieki, vācēji, apmetās uz dzīvi. Šo vietu sauc par zvejnieku apmetni, un akmens laikmeta iedzīvotāji šo vietu apdzīvoja līdz pat akmens laikmeta beigām, jeb līdz pat apmēram 1800. Gadu pirms Kristus. Zvejnieku kapi ir visaugstākajā punktā tam drumlinam. Drumlins ir ģeoloģisks veidojums, tāds kā uzkalniņš garš, kas ir izveidojies ledus kušanas rezultātā, kad tur ir ledus vienlaicīgi kūstot un kustoties. Viņam par starp spraugāties materiāls, kas ir smilts un akmeņi, viņi tā kā nosēžās. Un tev beigās sanāk tāds garš pievs paaugstinājums, kas ir no grants, ko pārstrās atstāvus, vai smiltīgi. Un te ir patiesībā Burtnieka ezera, ir milzīgs drumlinu lauks, te ko redzēt. Viņi ir šitādi te. Un tad uz tiem viena no tiem, tad attiecīgi ir zvejnieki, ir košķele, ir tie paši riņukalns. Viņi atrodas uz tiem melnajiem paaugstinājumiem. Nu, te ir reku ledājs, un tad tas, kas no viņa paliek pāri, tādi gari nosēdumi. Varam redzēt, ka mezolīta apmetne attiecīgi ir augstāk, jo ezerā ir bijis augstāks ūdens līmenis, un tad neolītā viņa pārvietojas tuvāk kupē, jo nu, ūdens līmenis atīm redzot ir nokrītis pa metru, pa diviem. Tas jau 42. 42, jā. Nu, 42 puses, kā mēs skatījāmies. Tā ir tā īsta atzīme, kad ir neolīta apmetnes. Šajā vietā ir atrasts ne tikai dzīves vieta, mītņu vietas, mītņu slānis, līdz metru biezas kultūras slānis, bet arī vairāk kā 300 uz akmens laikmetu attiecināmi abedījumi. Un līdz ar to šī vieta ir visplašāk pētītais akmens laikmeta kapu lauks visā Ziemeļeiropā. Turklāt šī kapu lauka unikalitāte slēpjas tajā, kad abedījumi šeit sākās apmēram pirms 9000 gadu, un tie turpinājās vairāku tūkstošu gadu garumā. Pirmie atradumi jau no zvejnieku apmetnes ir savākti 19. Gadsimta 70. Gados, kad šajā apkārtnē darbojās nosacīt un dzīvoja tepat netālu tāds vēstures pētnieks un vēstures interesents grāfs Karls Georgs von Zīvers. Neliela, pat ne izrakumi, bet apzināšanas ir notikuši arī 20. Gadsimta 40. Gados. Bet lielākā izpēte šeit ir notikusi 60. Un 70. Gados, 20. Gadsimta 60. un 70. Gados, kad 63. Gadā šī vieta tiek atklāta pateicoties tam, kad grants ceļa vajadzībām šeit tiek ņemta grants no karjera, un kopā ar granti, ar akmeņiem un smilti tiek uzrakti arī kauli. Un attiecīgi 64. Gadā arheologa Frančesa Gorska vadībā šeit notiek pirmā izpēte, nu, un tad tā izpēte turpinājās līdz pat 70. Gadu vidum. Gan kapu lauku pētīja Francis Zagorskis, bet savukārt apmetni vairāk pētīja Ilga Zagorska, kas mums šobrīd ir viena no pazīstamākajām Baltijas valstu akmens laikmeta pētniecēm. Nu, un tad kādu laiku bija pārtraukums, jo viņi bija izpētījuši vairāk kā 300 kapus, un 2000. Gadu sākumā un pirmajā pusē šajā vietā arī tika atjaunoti arheoloģiskās izpētes darbi, un 2006. Līdz 9. Gadam zvejniekos notika arheoloģiskie izrakumi, kurus vadīja arī Ilga Zagorska, kopā ar lielu starptautisku komandu, tai skaitā pētniekiem arī no Zviedrijas. Arheoloģiskie izrakumi, kuri zvejniekos ir notikuši paši pēdējie, tie ir bijuši manā un Ilga Zagorskas vadībā, kad 2014. Gadā, lai ierīkotu jaunu elektrolīniju, ja veco elektrolīniju pārvietotu zem zemes, mēs vairāku nedēļu garumā pētījām nelielu tranšēju pašā neolīta apmetnes malā. Un tur mēs atradām dažādu keramiku, sākot arī no pašas senākās, kas ir Narvas keramika, šī piemēram lauskas, protams, bija vairākas arī vēlāku laiku lauskas, kā arī dažādi, piemēram, šis kramarīgs tika atrasts arī 2014. Gadā. Nu, jāsaka tā, ka tais pēdējos izrakumos nekādu tādu ļoti lielu atradumu un tādu sensacionālu atradumu nebija, bet ņemot vērā to, ka ezers ir tik ļoti liels,
tad pie viņa vēl noteikti vairākās vietās vajadzētu būt vēl kādām dzīves vietām. Un šādi izpētes darbi jau 2000. Gadu sākumā norisinājās gan Ilga Zagorskas, gan Valda Bērziņa vadībā. Nu, un tad tagad mēs ar arheoloģi Aju Macāni kopā, tā kā teikt, turpinām un mēģinām atrast vēl kādus jaunus pierādījumus tam, kad šis ir viens no unikālākajiem, tā teikt, mikroreģioniem visā Austrum-Baltijā. 2005. Gadā, kad sākās Lundas Universitātes un Latvijas Vēstures institūta sadarbības projekts, un līdz ar to jauno izrakumu mērķis bija izpētīt verandas daļu, ar ko mēs sākām jau 2005. Gadā, tika atrasti kopumā 20 jauni apbedījumi. Kā jūs varat šeit redzēt, viens no tiem labākajiem un bagātīgākajiem apbedījumiem visā Zvejnieku kapulaukā ir dubulta apbedījums 316-317, kur ir apbedīta sieviete ap 36-40 gadus veca un vīrietis ap 25-30 gadu vecs, kuriem bija ļoti bagātīgas dzintara rotas, kā arī kaula piekariņi. Bija arī tās fosīliju krellītes, kuras no sākuma bija domāts, ka ir gatavotas no putna kauliem. Šeit jūs redzēt dažus no tipiskākajiem atradumiem Zvejnieku kapu laukā. Šīs figūriņas gan cilvēku, gan dzīvnieku, tās gan visas nāk no apbedījumiem. Šeit, piemēram, ir unikālas stores kaulu figūriņas, kas tiek interpretētas kā cilvēka sejas figūriņas. Šeit savukārt ir aļņa galvas figūriņa kaulā, un šis savukārt tiek interpretēts kā ūdra galva. Šeit ir arī figūriņas no māla, embrija fozā, kaut gan Ilga Zagorska viņus uzskata par lāča figūriņām. Un šeit ir daži no tiem kaula rīkiem tipiskākajiem, harpūnas, un šeit ir no raga gan cirvji, gan kalti. Kā jūs redzat, šeit mēs šobrīd atrodamies šajā teritorijā tieši mājās, bet tās Zvejnieku kapulauks ir aizņēmis ļoti lielu teritoriju iepriekš, te, kur mēs braucām garām jau tur, kur ir tas karjers izpostījis šo daļu kapu lauka, līdz ar to tiek uzskatīts, ka apbedījumi ir bijis ļoti, jā, noteikti daudz vairāk, bet šobrīd ir Zvejnieku kapu laukā 330 apbedījumi zināmi, un tad jau varbūt Mārtis minēja, ka šeit šī daļa, kas ir šeit, un arī šie jaunie izrakumu teritorijas sanāk vairāk uz to būs, ir Zvejnieku mezolīta apmetne, savukārt pie Rūjas svecu, bet šeit ir Zvejnieku viens, kas ir neolīta perioda apmetne. No paleolīta šeit nav atradumu, šeit ir mezolīts un neolīts pārsvarā. Līdz ar to ir arī dažādas teorijas un idejas, kāpēc tieši šie cilvēki šeit tika apbedīti, un, jo ne visi ir apbedīti ar rotām, kā es minēju, dzīvnieku kaula piekariņiem vai zobu piekariņiem vai dzintaru. Daži, piemēram, apbedījumi ir vispār bez rotas lietām vai citā kapa inventāra. Un līdz ar to ir dažādas diskusijas, kāpēc šeit tiek apbedīti dažādi. Nav tikai tie, kuriem bija bagātīgas rotas, bet arī tie, kuriem nekā nebija. Un līdz ar to arī ir vēl tās idejas, kad šeit augstākā vieta ir no mezolīta, un šeit ir vairāk vidējā neolīta apbedījumi, kaut gan šobrīd, tā kā mēs arī rakām, veicot C14 radioaktīvā oglekļa datējumus, tika noskaidrots, ka arī vairāki mezolīta apbedījumi ir arī šeit. Līdz ar to nav tā, kad kapu laukā var noteikt kaut kādas precīzas robežas, ka tas bija vairāk mezolītā izmantots un cita daļa bija vairāk neolītā. Kāpēc okeris un kāpēc ar balto māli nokrāsotās sejas abedījumos? Ilga Zagorska par to ir vairāk rakstījis, bet tas ir vairākos Zvejnieku kapu lauku abedījumos atrasts. Ir tā doma, ka viņi, kad viņi jau ir bijuši likti kapā, kad tā māla masa ar tiem okeru ir veidota un viņiem klādas tā kā maskas virsū uz sejas. Un tad ir šis, piemēram, no tā 225. Apbedījuma, kad ir, piemēram, arī tās dzintara ripas liktas acu dobumos. Tas noteikti ir saistīts ar kaut kādu viņu apbedīšanas rituālu, par ko mēs, protams, nezinām daudz sīkāk. Līdzīgi gadījumi ir arī Lietuvas teritorijā zināmi. Tā nozīme jau, manuprāt, ir visam tas, kas tika līdzi dots kapā. Mums vienkārši ir jāmēģina
atrast dažādas interpretācijas, ko tas varētu nozīmēt, jo arī, kā jau es minēju iepriekš par tiem bebra kauliem. Kāpēc tieši tas kauls tika dots līdzi kapos, nevis kaut kādi citi kauli? Kāpēc tieši tas kauls līdz ar to tad kaut kādai simboliskai nozīmē noteikti tur ir jābūt? Zvejniekos atrasts, piemēram, pie vairākiem apbedījumiem, kuri bija netālu no viens no otra, kur bija vairāki apbedījumi, kur pie elkoņiem bija putnu spārni tieši. Un vairāki. Un tad tas ir interpretāts somu speciāliste Kristīna Mannermaja pētījusi. Un viņas tā ideja ir tā, ka tie varētu būt izmantoti šamaņa tērpam. Un tā, kad tos spārnus atver vai kaut kā pie tā tērpa, viņi ir bijuši tikai spārni piešūti vai pielikti, kas varētu simbolizēt to aizlidošanu vai pārvietošanu uz nākošo dzīvi vai pasauli. Līdz ar to ir daudz pētījumu un daudz interpretāciju par to līdz ar to. Tas ir jautāt, ka būtu dubult apbedījumi, vai te ir bieži sastopam? Jā, dubult apbedījumi ir vairāki, tāpatās kā ir arī kolektīvi apbedījumi, kad ir vairāk par 3 līdz 5, 6 cilvēki kopā apbedīti. Un tie vairāk parādās ap vidējo neolītu. Tas ir ap 4. Gada tūkstoti, mūsu ēras, kad arī ir tie dzimtara apbedījumi, un tieši vairāk tie kolektīvie apbedījumi parādās tajā laikā. Un tad, protams, ir šobrīd noteikti dažādi pētījumi, lai saprastu viņu asinsradniecību, vai arī, piemēram, vai viņi ir miruši pārdarbīgā nāvē, jo, piemēram, vienā no šiem kolektīvajiem apbedījumiem tika atrasts bultas gals, mugurkaulas kriemuli vienam no apbedītajiem. Līdz ar to nostāv iespēja, ka viņi tiešām ir bijuši. Kolektīvu tā kā var iedomāties, ka ir bijusi kāda kauja. Kauja vai slimības. Tad noteikti tagad arī sākarā ar tiem jaunajiem pētījumiem, kas ir arī Eiropā, piemēram, ar mēra izkopību. Tad ir pirmie jau atklājumi zināmi akmens laikmatā. Līdz ar to tas nozīmē, ka pastāv arī iespēja, ka ir bijušas slimības. Un vairākos zvejnieku apbedījumos ir, es nezinu tiešām, vai šis ir tas viens no gadījumiem, bet vairākos ir, ka, piemēram, viņi ir ļoti bijuši cieši kopā. Tas nozīmē, ka viņi ir bijuši ietīti kaut kur. Un tad man atkal jautājums tā, ka es pēdu zobu piekariņus un tos dzīvnieku kaulus un citas piedevas, ir vai tie ir bijuši piestiprināt uz apģērba vai varbūt pie tā, kur tās ādas, kurā viņi tika ietīti, jo tas jau īsti nav zināms, jo labi, ka zvejniekos tā dokumentācija un viss ir ļoti, ļoti precīzi atzīmēts, kurš piekariņš ir bijis, bet vienalga tu nezini, vai tas bija uz apģērba vai tas varbūt bija vispār. Šie te izskatās ir pēc keramikas un kramiņš. Tikko atrasts? Jā, Mārcis tikko atrada no noteikti kurņa, kurš ir palīdzējis. Meža cūkas. Ā, meža cūkas, ā. Nu, reku ir. Kas tie ir? Šitas ir apmetums laikam. Un te ir, šitam var redzēt, te ir ķemis bedrīšu, tas ķemītis iespiedums. Iespiedums, jā. Tas ir neorientēts, bet visticamāk arī ķemis bedrīšu. Nu, kramiņš, jā. No čilveida atšķilas, kā varētu sakt, bleidlet angliski.